Šodienas pirmajā daļā mēs runāsim par tādiem nosacīti vienkāršākiem domāšanas procesiem. Mēģināsim nodefinēt, kas tad ir kognīcija, jeb domāšana, jeb kognitīvie procesi, vai domāšanas procesi, vai var vēl teikt prāta procesi. Mēģināsim saprast, kā šajos procesos ietilpst uztvere, ko tas nozīmē uztvert, jeb saprast pasauli. Un arī mēģināsim pieskarties tādam vienam svarīgam kognitīvam procesam, ko sauc vienkārši par uzmanību, jā, vai varbūt vienkāršāk mēs to saucam par koncentrēšanās spēju. Un savas runāšanas laikā es arī centīšos pieminēt tās lietas, par kurām ir vislielākās šaubas zinātnē, par kurām mēs mēdzam teikt, ka tās ir atvērtas teorijas, jo droši vien varat iedomāties, zinātnē nav slēgta teorija. Slēgta teorija ir aksioma, bet psiholoģijas zinātnē pilnīgi noteikti nav nevienas tādas. Mēs diezgan maz zinām par to, kā cilvēks uzvedās un domā. Tāpēc mēs runāšu arī par mītiem, jo diezgan daudz ir tādu lietu, par kurām varbūt mums ir savas zināmas priekšstats un mēs to izmantojam, bet patiesībā tas ir kļūdains priekšstats un tāpēc mēs to saucam par mītu. Nu tā, mēģināšu visu to kliedēt ar faktiem, bet paturiet prātā tādu skepsi veselīgu, ka es arī esmu tikai viens viedokļu paudējis un noteikti pārbaudiet visu, par ko jums rodas šaubas, ko es jums saku. Tā kā slaidu beigās vienmēr būs bagātīgas atsaucas, tās varēsiet izmantot, lai pieķertu mani neprecīzas informācijas pasniegšanā. Iesākumam pāris tādi video, ar kuru palīdzību pavisam īsi vēlējos nodemonstrēt, kas tad īsti šobrīd ir sasniegts neirozinātnēs, cik daudz mēs varam saprast, kas notiek cilvēka prātā un ko no tā varbūt varam secināt. When the subject get into the MRI, we're trying to collect the brain scans from the subject while the subject was watching the movies. We take brain scans every 2 seconds and we look at the whole brain to see how the brain activity goes up and down at every place in the brain. After we acquired the brain scans from the German subject, we used deep learning models to reconstruct what the people see. And what is more interesting is that the model also can predict how the brain interprets what the person sees. For example, when it's this person, then the model can predict it's a person. What's new in this study is that for the very first time we show that we can use a convolutional neural network to understand how the brain processes information while a person is watching a video. A major goal is to use machine learning algorithms to help understand the brain and then to use what we understand about the brain to advance artificial intelligence. Droši vien spekulatīvi mēs varētu teikt, ka tas ir tas brīdis zinātnē, kad mēs varam nolasīt domas ļoti spekulatīvi, bet, protams, tā nebūs patiesība, bet tā iespēja šobrīd pastāv, mēs varam eksperimentālos apstākļos, laboratorijas apstākļos, fiksēt to, kas notiek cilvēku galvas smadzenēs, un to ar diezgan sarežģītu datoru algoritmu palīdzību pārvēst attēlā. Tas nozīmē, ka mēs varam šobrīd cilvēkam neprasīt, ko viņš domā, ko viņš redz, ko viņš varbūt gatavies teikt, bet vienkārši ierakstīt to, kas notiek cilvēku galvas smadzenēs, un no tā varbūt to izdibināt. Bet tā, protams, būtu ļoti liela spekulācija. Šodien tas ir iespējams tikai tādos ļoti kontrolētos eksperimentu apstākļos. Savukārt, es domāju, pēc 40-50 gadiem tā būs tāda realitāte, ko iespējams izmantos arī kriminoloģijā, varbūt kādā citā sfērā, kur tas būtu ļoti noderīgi. Vēl viens video, kuram varbūt tagad netērēsim klātienes laiku, bet es jūs aicinu nostīties mājās, ir līdzīgs, kurā arī zinātniekiem izdevies ir panākt to, ka viņi ieraksta noteiktu galvas smadziņu apgabalu neironu aktivitāti un pārvērš to runā. Un tas ir ļoti svarīgi tiem cilvēkiem, kuri vai nu kopš dzimšanas vai iegūtu traumu rezultātā ir zaudējuši runas spēju. Un viņiem ar šīs tādas neironu protēzes palīdzību ir atjaunot iespēju runāt, kas, manuprāt, arī diezgan labi raksturo, cik tālu tā zinātne ir. Lūk, bet es teicu, ka esmu psihologs, bet runāju par neirozinātni. Kaut kāds tā kā varbūt neskaidrības un varbūt jūs arī esat dzirdējuši, ka lieto gan vienu, gan otru, vai tie ir viens un tas pats vai nav. Arī pavisam īsi, psiholoģija ir viena nozare, savukārt neirozinātnes ir liels starpdisciplināris lauks, kurā ir ļoti daudzas zinātņu nozares, gan bioloģija, gan tas pašas datorzinības, gan molekulārās zinātnes, gan ķīmija un tā tālāk. Un psiholoģija ir tikai viena no tām, tā kā ja mēs prasītu,
cilvēkam, kas tās neirozinātnes tādas ir, un parasti to saka daudzskaitlī, tad mēs varētu likt šīs visas lietas, kas nu visas tās tik tur nav. Ja, tad viss katra sevi definē, varbūt nedaudz atšķirīgi no lielā lauka, kas ir tas pētāmais objekts, ko viņu, kam pievērš uzmanību, vai tā būtu kāda klīniskā padarīšana, vai tās ir varbūt attīstības lietas, ja, vai varbūt tādas lielākas evolūcijas un citas teorētiskās pieejas. Lūk, kā jau es teicu, šodien es gribētu runāt un stāstīt par to, kas ir vienkāršākie domāšanas procesi. Un te mums droši vien palīdzēs tāda viena laba pieeja, kas jau ir spēkā nu, vairāk kā 100 gadus, tāda mehānicisma pieeja vai redukcionisma pieeja, kuras palīdzību mēs kaut ko izjaucam, kā varbūt bērnībā kāds no mums ir izjaucis vecmāmiņai šujmašīnu vai kādu radioaparātu, mēs arī varam mēģināt izjaukt cilvēka galvas smadzenes un saprast, no kā viņas ir uzbūvētas, kāda zobrata tur ir un ko tad katrs zobrats varbūt dot tajā domāšanas procesā. Lieta droši vien ir sarežģīta, varat iedomāties, ja mums visiem par pārsteigumu es atvērtu šeit klātesošiem kādam galvas kaus, tur nebūtu zobrata iekšā, vai ne? Tur būtu diezgan tāda viendabīga masa, no kuras tur neko labu nevar saprast. Nu lūk, bet tādas idejas bija pagājušā, varbūt kādā periodā, 17. un 16. Gadsimtu, kad cilvēkiem likās, ka cilvēka domāšanu, ir saistīta ar noteiktiem mehānismiem, galvas smadzenēs, varbūt citur. Agrāk varbūt domāju, ka vēl tas ir kaut kur ārpus cilvēka, kādās garīgās substancēs un ēteros. Nu, un dušien, nu, saprotam iemeslu dēļ, tādi mehānismi galvas smadzenēs nav atrasti, taču šī pieeja, kā teorētiskā pieeja, mēģināt ar redukcionismu palīdzību sadalīt cilvēka domāšanu mazākos procesos, ir vēl joprojām diezgan noderīga. Un to mēs arī šodien izmantosim. Ja, tāpēc droši vien ir vērts jums arī nodemonstrēt visas iespējamās teorētiskās pieejas un redzēt, katras aplītis ir viena noteikta teorētiskā modeļa rāmis, kur ietveros tiek skaidrots, kā cilvēks domā. Ja, tad sākot no pagājušā gadsimta līdz pat mūsdienām, katras mazāks vai lielāks aplītis iemieso sevī kādu teoriju. Ar teoriju es, protams, saprotu konkrētu modeli, zem kura ir dati. Tas nav tā, kā varbūt mēs ikdienā lietojam tādu vārdu. Nu, tas ir tikai teorētiski, bet zinātnē ar teoriju saprotu konkrētu modeli, kuram apakšā ir kādi empīriskie dati, nu, lai cik viņi tur kvalitīvi būtu vai nē. Bet tomēr ir, un uz tā balstoties mēs arī izveidojam ideju par to, kā kas strādā. Šī kursa ietveros es pieskaršos tikai vienai teorijai ar ļoti skaidru mērķi parādīt, kas ir jaunākā teorija. Un to pagaidām nav varbūt tā labi izdevies iztulkot, es viņu sauc par prognostisko modeli vai prognostiskās domāšanas modeli. Ja citiem vārdiem sakot, kā arī neirozinātnieks Anils Sets izsakās, mēs halucinējam tādā labā nozīmē. Mums galvā ir modeļi par to, kas būs nākamajā mirklī, un balstoties šiem modeļiem mēs arī dzīvojam. Jums varbūt varētu šķist, un protams, man arī pašam šķiet, ka mēs tīri objektīvi tveram pasauli, viens pret vienu, visi cilvēki vienādi, bet droši vien, ka arī jūsu empīriskā pieredze ir ļāvusi saprast, ka nevienmēr mēs visi saprotam to, ko citi saprot, dažkārt pat pilnīgi pretēji saprotam šīs lietas. Tāpēc mums ir vajadzīga tāda laba izpēte, lai saprastu, kas tad tur viss gala rezultātā ir. Teorijas es varbūt tik mēģināšu daudz netērēt laika tādiem precīzām definīcijām, un lai viņas te ir, un es domāju, ja kādam mājās nenāks miegs, tad varēs pārlasīt, bet šeit netērēsim laiku teoriju kaušanai, es mēģināšu iet un skriet pāri tiem slaidiem, kas mums varbūt ir noderīgāk mājās lasot. Bet, protams, no tādiem vienkāršiem vārdiem sakot, mēs visi droši vien klātesošie varētu vienoties vismaz uz kādu laiku, ka mūsu domāšana ir saistīta ar mūsu nervu sistēmu. Ne? Mums ir centrāla nervu sistēma, mums ir arī periferālā nervu sistēma, ar kuras palīdzību mēs tad veidojam domāšanu, vai mēs tā vismaz domājam. Iespējams, ka vēl kaut ko mēs atklāsim kādā tuvākajā laikā, bet nu šobrīd par to ir diezgan droša pārliecība. Nu, un tas līdzīgi arī ir ar visiem citiem dzīvajiem uz šīs planētas. Un par to jaunāko teorētisko modeli, kas apraksta, kā cilvēks domā, mēs runāsim kādā no nākamajām reizēm. Šodien mēs vairāk par tām mazajām sastāvdaļām runāsim. Un man patiešām pašam patīk šī pieeja, kad es varu cilvēka domāšanu
izteikt ar tādu atsevišķu mazāku sastāvdaļu palīdzību. Protams, paturot prātā, ka tā ir tikai metafora. Tas nav burtiski saprotams, mums galvā nav šādu zobratu, bet tomēr mums ir noderīgi izmantot šīs zobratu metaforas un vismaz uz šo brīdi kognitīvajās zinātnēs tiek pieņemts, ka mēs domāšanas procesus sadalām mazākos kognitīvos procesos un tie ir uzmanība, tā ir atmiņa, protams, dažāda veida atmiņas sistēmas, arī mēs varam tagad dziļumā neiedziļināties, kādas visas tās sistēmas tur tik ir, bet viņi ir pietiekami daudz, ja, un ja mēs tā vienkāršoti prasām, kā tad cilvēks domā, tad skaidrs, ka ir vajadzīga kāda ienākošā informācija, vai ne, no ārpasaules, no ekstrasensoriem, signāliem, un tad tur kaut kas galvas mazinies notiek, zobrati kustās, pateicoties mūsu kognitīviem spējām, un tas, kas nāk ārā, mēs to varam kaut kā novērot. Jā, vai nu cilvēks labi rēķina, vai cilvēks labi runā, vai varbūt cilvēks labi risina dažādus matemātiskus uzdevumus, un tā tālāk. Jā. Nu, lūk, un ja mēs tur vēl sīkāk sadalām, mēs, protams, visus tos procesus vēl varam diezgan detalizēt aprakstīt, kuri no tiem ir automātiskāki, kuri varbūt tādi tīšāki un apzinātāki, un kopumā mums tas ļauj varbūt labāk saprast, kā cilvēks domā. Svarīgais jautājums, un droši vien vēl pagaidām labi neatbildēts, par ko mums ir vēl projām ir šaubas, svarīgais jautājums ir, kur tad tieši galvas smadzenēs ir tā daļa, kas nodrošina mums spēju noturēt uzmanību, kur galvas smadzenēs ir tā daļa, kas nodrošina spēju runāt, un tā joprojām. Un šeit jūs redzat tādu lokacionistu pieeja, vai tā ir tāda arī pagājušā gadsimta teorētiskā pieeja, kas postulēja, ka mums galvas smadzenēs ir centri. Runas centrs, atmiņas centrs, tur nezinu, emociju centrs un vēl kādas lietas, bet uz šo brīdi šī teorija ir izjukusi. Viņa nav gūsi pietiekami empirisku pamatojumu, mums galvas smadzenes tā nestrādā. Ja tas būtu tik vienkārši, droši vien, tad būtu mēs pavirzījušies tālu uz priekšu, bet ir daudz sarežģītāk. Jā, vienu to pašu procesu nodrošināšanā piedalās dažreiz atšķirīgas struktūras un dažādu procesu nodrošināšanā piedalās pilnīgi dažādas struktūras. Tā kā nav tādas viennozīmīgas skaidrības par šo, bet mēs to ik pa brīdim šo lekciju laikā pārunāsim. Tad kas ir kognīcija? Nu, droši vien vērts ir izmantot vienkāršs jautājums, ar kuru palīdzību mēs varam uz tiem atbildēt. Tad kognīcija ir kāds procesa kopums, ar kuru palīdzību mēs saprotam, kas te notiek. Jūs droši vien arī tagad šajā brīdī saprotat, kas te notiek, vai ne? Ir tāda sajūta, vai ne? Man arī ir tāda sajūta, ka es saprotu, kas šeit notiek. Bet droši vien piekritīsiet, ka ir brīži dzīvē, varbūt agri no rīta, varbūt vēl naktī, varbūt pārslodzes brīžot, kad ir tāda uz dažām sekundēm sajūta, ka nesaprotam gan, kas te notiek, vai ne? Kad es pat nezinu, kas es esmu. Man vajag dažas sekundes, lai es tā kā dabūt atpakaļ to sajūtu. Tā kā tās lietas ir pietiekoši trauslas, jā, viņas nav tādas labas iecirstas akmenī, un līdz ar to viņas nav labi izpētāmas. No angļu valodas vai no latviņu valodas laikā mēs to raudzītos, droši vien viss vienkāršākie, tuvākie latviskie skaidrojumi vārdam kognīcija, kas ir, protams, svešvārds, mums varētu būt izziņa. Tas ir tas, kā mēs izzinām pasauli, vai citiem vārdiem sakot, kā saprotam un ko ar šo sapratni vai izzināto informāciju darām. Šī kursa laikā es jums centīšos, uzsvars ir uz vārdu censties, pasniegt tikai tiešām labu pierādījumu bagātu informāciju, bet, protams, mēs vienmēr varam vērtēt jebkuru zinātnisku faktu, izmantojot pierādījumu hierarhiju. Un to droši vien arī nav man jums jāstāsta, jūs labi to zināt, ja, ka pašā apakšā ir mūsu visu ikdienas novērojumi, anekdotes, un mēs patiešām esam gatavi dalīties ar citiem cilvēkiem, nepārtraukt, sakot, bet man ir tā, un viņam atkal lūk ir šitā, un mēs gribam, lai mūsu novērojumi sakristu ar visu pārējo pasaules pieredzi, taču visbiežāk mūsu pieredze nesakrīt ar pārējās pasaules novērojumiem. Tāpēc mēs talkā ņemam zinātnes dažādas metodes un virzāmies pa pierādījumu hierarhiju uz augšu, un viss spēcīgākie pierādījumi ir tur, kur ir meta-analītiskie un sistemātiskie pārskati. Nu, tā vajadzētu būt.
Bet varbūt esat dzirdējuši un varbūt zināt un varbūt to piedzīvojat, bet šobrīd sociālās zinātnes, tai skaitā psiholoģija un neirozinātnes un arī medicīna piedzīvo diezgan masīvu krīzi, kas nozīmē, ka diezgan daudzi pierādījumi, kas ir gūti iepriekšējos periodos, izrādās ir vienkārši troksnis vai kļūda vai neveiklas korelācijas vai vēl kādas lietas. Tas ir normāls posms zinātnē. Ikviena zinātne ir piedzīvojusi un pārdzīvo šādas krīzes, pēc kurām parasti seko pēc kūna idejas revolūcija, ja tad ir kaut kāda jauna teoretiskā paradigma. Un šobrīd sociālām zinātnēm ir droši vien tas viens no zemākajiem punktiem, kurā mēs atzīstam, ka vismaz puse no teorijām nestrādā un ir pilnīgas blēņas. Tāpēc ir risks, ka arī šajā manas stāstītajā varētu būt kāda blēņa ielavījusies, bet es esmu rūpīgi skatījies, lai to būtu pēc iespējas mazāk. Bet vēlreiz aicinu būt skeptiskiem un tiešām šaubīties par visu, ko es vien saku. Nu tā, skaidrs, ka ikdienā mums daudz laika neatliek, lai lasītu šos sistemātiskos pārskatus. Mēs lielākoties balstāmies uz savu individuālo pieredzi, bet tomēr, nu, droši vien kaut kur jārunāja par svarīgiem jautājumiem, piemēram, lai atbildētu uz jautājumu, kā cilvēks domā, mūsu paša pieredze varētu būt interesanta, kvalitatīva, taču diez vai tā labi pārnesam uz visu citu cilvēku procesiem. Visus iespējamos procesus, kas ir saistīti ar cilvēka domāšanu, mēs varam skaidrot vēl dažādos līmeņos. Un visos līmeņos mēs to nevaram darīt, tāpēc, ka mums nav tik daudz laika. Tāpēc es mēģināšu sašaurināt to visu tikai uz diviem, par kuriem mēs runāsim. Tas ir kognitīvais un šis te neironu attēlošanas līmenis, kurām mēs pie dažām mēģināsim atrast pierādījumus tam, kā cilvēks domā. Pārējās lietas atstāsim varbūt aiz kadra, jo saprotat, ka tur ir atkal pilnīgi cita detalizācijas pakāpe un arī cita izšķirtspēja, bet līdz ar to arī tie secinājumi daudzkārt sarežģītāki. Un mums ir grūtāk interpretēt, kas notiek gēnu līmenī un kā ģenētiskie procesi saistīti ar domāšanas procesiem. Labs ir, sāksim ar vienu svarīgākajiem kognitīviem procesiem, un tā ir uztvere no angļu valodas. Protams. Jūs teicāt, ka 50% nedarbojas. Jūs varat piemērus nosaukt? Tāds lielus svarīgs piemērus. Piemēram, kognitīvās disonances teorija, par ko mēs šeit ikdienā ļoti daudz sakām. Mūsdienās tā ir labi replicēta un ir lielas šaubas par to, vai tas patiešām efekts ir tik robusts, par ko mēs esam agrāk domājuši, ka viņš tāds ir. Otrs ir tā saucamie priming efekti. Varbūt ir dzirdēts praimošana vai tā kā iepriekš stimulācija. Ja mēs cilvēkam pirms kaut kāda procesa ātri parādām, nezinu, Coca-Colas glāzi vai bunģu, tad viņš būs izslāpis un varbūt pieņems atšķirīgu lēmumu no tā cilvēka, kuram nav. Un tāda vesela virkne lietu ir. Nu, jā, tādas lielākoties šis krīzes zobens ir ķēris sociālo psiholoģiju. Un pamatoti droši vien, jo tā ir viena no psiholoģijas apakšnozarēm, kas ir ilgus gadus nodarbojusies ar tā saucamajiem seksīgajiem eksperimentiem. Ļoti interesantus foršus, tādus krāsainus taisīt eksperimentus, lai būtu interesanti par tiem rakstīt avīžniekiem, laikrakstiem, bet maz rūpēties par to zinātnisko robustumu. Bet ir atkal nozares, teiksim, tā pati kognitīva psiholoģija, kur tie rezultāti ir drusku labāki, tā kā sakot, 50% tas ir lielais vidējais. Uztvere. No angliskā perception, tas ir kā mēs tveram pasauli, tas patiešām ir viens no būtiskākajiem kognitīviem procesiem, jo arī mūsu paša pieredze rāda, ka mēs nevienmēr saprotam vienu un to pašu lietu, kā to saprot citi cilvēki. Šajā daļā es piedāvāšu jums lielu skaitu, mazu, nelielu domu eksperimentu, jums nevajadzēs celties kājās, jūs mierīgi varēsiet palikt sēdot un skatoties uz ekrānu pie sevis eksperimentēt un domāt, vai man ir tā vai citādi, un tad mēģināsim saprast, ko mums tas ļauj izprast. Kā varat noprast, mēs vairāk eksperimentēsim ar vizuālo uztveri, bet, protams, ir arī vēl audiālā uztvere, arī smaržas jūs uztverat. Jūs tad, kad sasmaržojat kādu smaržu, jūs saprotat, ko tas nozīmē. Vai ir aizdedzies dīvāns, vai tomēr ugunskurs, vai varbūt kaut kas garšīgs tiek gatavots virtuvē. Tā ir smaržu uztvere un tā tālāk. Mēs katrai maņai varētu šo uztveri pētīt, bet šodien tikai uz vizuālo. Nu, droši vien esat redzējuši šādas paradoxālas karikatūras vai zīmējumus, ja, kur varbūt paskatāmies uz
uz šo tēlu no vienas puses un it kā paskatāmies no otras puses un saskatām gan vienu, gan otru, bet droši vien vienlaikus nevaram tvert abus, vai nu vienu, vai nu otru. Tad man jājautā, kas šeit ir par dzīvnieku. Tad pīle vai zaķis, varam vienoties? Abi. Grūti, vai ne? Nu labi, un šeit? Trusis smelns. Krauklis. Krauklis. Vai tomēr trusis ar tādām apgrieztām austiņām bijis pie friziera? Nu lūk, šis šeit ir tāds diezgan labs piemērs, lai mēs paši pie sevis domātu, ka uztvere nav objektīva. Viņa ir mānīga. Mēs varam uz lietām skatīties un saredzēt tur, ko vien tik vēlamies. Un droši vien jums arī dzīvē bijusi pieredze, kad ļoti dikti kaut ko vajag. Nezinu, sarkanu somu. Un jūs ejat pa ielu un jūs redzat tikai sarkanas somas. Jums liekas, ka visiem sakarīgiem cilvēkiem ir sarkanas somas. Jums vienkārši jāatrod no lētākā tāda. Jā. Un atkal citreiz kaut kas cits. Un tad, kad mums gribas ļoti ēst, tad mums domas tikai par to vien riņķo. Mēs visur esam gatavi saskatīt kaut kādu apēdām lietu. Tā kā jautājums, kas mūs māna? Vai tās ir acis, kas ir greizes un vienkārši vajag iet pie optometrista? Vai tomēr tā ir uztvere, ko laikam īsti tā ar brillēm izlabot nevarēsim? Tas ir tāds liels, svarīgs jautājums, jo droši vien ikdienā mēs varētu teikt, nu, lai taču mūsu māna tā uztver, vai ne? Cik interesanti, dažreiz es saskatu šito, dažreiz to, bet ir nozeres, kurās tas ir ļoti svarīgi, nu, piemēram, tiesību nozare, vai ne? Tur ir ļoti svarīgi, lai, ja mēs pratinām liecinieku vai uzklausām viņa liecību, lai tas, ko viņš saka, ko viņš ir redzējis vai dzirdējis, lai tas atbilstu objektīvai realitātei, jo iespējams no šīs liecības būs atkarīga arī kāda cita cilvēka brīvība, vai ne? Tā kā tas ir svarīgs jautājums. Ko jūs šeit redzat? Dzīvnieka auss? Tas nav vienkārši iesnauties Donalds Trumps. Labi, ko jūs šeit redzat? Kas tas varētu būt? Ūdens? Džungļi, lapas? Ok, varam teikt, ka tas ir kaut kāds mešs vai pamešs vai krūmājs, kaut kādu augu tāds pudurs. Vai mums ir droši doties tālāk? Iedomēties, jūs atrodaties uz takas, ir apmēram 5:00 vakarā, ir tāds krēsla un tāpēc ir tāda slikta redzamība, vai ir droši doties tālāk? Ja? Pēc ogām vai pēc medus vai nezinu, pēc... Tagad? Vai kaut ko varbūt vēl saskatāt? Tā ir melnā puma, un tur tālāk ir viņas bērni. Un tajā periodā, ja jūs tuvotos viņai, un jūs te tik ilgi domātu, kā to jūs darījāt šeit, jūs jau droši vien nesēdētu vairs te vai ne, un nerunāt par to, vai tur ir droši vai nav droši, ja viņa ir ļoti ātra. Daudz ātrāk par mums, tā kā droši vien ir svarīgi, ko mēs tur uztveram. Ja? Un šeit mēs, protams, pilnīgi noteikti mēs varam teikt par redzamības apstākļiem. Bet tagad jūs redzat pumu. Kas tad ir mainījies? Es parādu jums to pašu bildi. Aha, jūs zināt. Tātad uztverē ir ļoti svarīga komponente mūsu iepriekšējās zināšanas. Protams, šīs zināšanas tagad ir ļoti īslaicīgas pirms dažām sekundēm, bet tomēr, tātad mēs varam no šī atvasināt vienu labu tēzi. Visu, ko mēs redzēsim turpmāk, ietekmēs tas, ko mēs zinājām iepriekš vai nezinājām par to lietu. Un tas, kā mēs to uztversim, būs ļoti atkarīgs no mūsu zināšanām. Kādā krāsā ir šis laukumiņš? Vai viņš varētu būt vienāds ar šo? Ja tas ir viens un tas pats krāsas laukums, bet šajā gadījumā es jums piedāvāju kontekstuāli sarežģītāku vidi, kurā daļa no kuba ir atrodas ēnā, daļa ļoti labi izgaismota, un šādos apstākļos jūs nevarat vienkārši piespiest šos kvadrātus sev ieraudzīt brūnu, tāpēc, ka tā ir iekārtota jūsu uztvere, un te nu atkal ir nākamā atziņa, mūsu uztvere ir tā iekārtota, ka mēs interpretējam, to, ko mēs redzam, balstoties gan uz gaismas, gan kontrastu, gan ēnu, citu visu vēl nepieciešamo vizuālo atribūtu palīdzības. Jā. Un es vienkārši
Esmu pilnīgi 100% pārliecināts, ka mūsu visus var apmānīt, ar noteikti manipulējot ar krāsu vai kontrastu. Kādā krāsā ir šī kleita? Tādā tumšāka vai gaišāka? Atkarīgs no. Tieši tā. Vai... Es nelūkšu jūs balsot, bet ja es lūktu jūs balsot, būtu viena daļa, kas šo kleitu redz tādā zilganā nokrāsā, bet ir viena daļa, kas redz viņu tādā krēmīgi gaišā krāsā. Un abiem diviem droši vien būtu taisnība, jo atkal tas ir kaut kas par to, kā mūsu iepriekšējās zināšanas par dažādiem vizuāliem objektiem nosaka, ko mēs tur redzam. Ja? Un tad varbūt atcerieties, vienu īsu brīdi šī bilde klejoja apkārt sociālos tīklos un izcēlās gandrīz vai karsti strīdi. Jo viena redz tādā krāsā, otra redz tādā krāsā. Un tad mums ir tendence, protams, teikt, ka tie otri, kas redz citā krāsā, nu viņiem ir jāiet pie acu ārsta vai kaut kas jādara. Vai ne? Bet tā ir īstenībā pilnīgi dabiska lieta. Vai ne? Mums visiem tāda viņi ir. Līdzīgi piemēri, ja, mēs varam jautāt, vai šīs zvaigznes vai šie apļi ir vienā krāsā. Viņi ir vienā krāsā, protams, jūs jau tagad saprotat, ka es jūs mānu, bet šīs horizontālās līnijas jums traucē uztvert objektus objektīvi, un, protams, jūs viņus nedaudz varbūt savādāk uztverat. Ja. Vai šie divi galdi ir vienādi? Ieslēdziet skepsi. Nē? Bet ko jūs teikt, ja viņi ir pilnīgi vienādi galdi? Jūs varētu pieiet klāt un izmērīt, viņi būs milimetrs milimetrā, precīzi vienādi, tikai nedaudz izmainīta perspektīva, bet viņi platums un garums abiem diviem galdiem ir pilnīgi vienāds. Jā. Bet šajā gadījumā, kad ir izmainīta redzes perspektīva, mums arī tas nedaudz māna. Mēs uztveram tos kā pilnīgi atšķirīgus priekšmetus. Un ja es būtu liecinieks un man izmeklētājs prasītu, tad uz kura galdiņa? Aizdomās turētais nolika to asiņaino nazi uz tā sarkanā vai uz tā zaļā, uz tā garā, uz tā platā. Vai ne? Tad es varētu kļūdīties, balstoties uz savu atmiņu, jo atmiņa mums arī ir konstruktīva. Ko jūs šeit redzat? Ūdens, mešs, džungļi, ājas, karte. Tagad... Govs. Pareizi. Jā, tā ir viena veca, tāda laba ilūzija, kas tika izmantota pagājušo gadsimta eksperimentālās psiholoģijas eksperimentos, Dallenbacha govs, kur arī noteiktu fragmentu izņemot ārā, mēs iegūstam tādu ambulentu ainu, par no kuras ir grūti kaut ko saprast. No šīs vizuālās uztveres ilūzijas jūs varat atvasināt priekš sevis tēzi. Mums dzīvē bieži vien nav iespējas iegūt pilnu informāciju. Mēs dažreiz tveram tikai kādu nelielu fragmentu. Un mēs no tā fragmenta varam kļūdaini interpretēt, kas tur ir noticis vai notiks. Vai ne? Tā, tā ir tāda viena laba hipotēze, kā arī paturēt prātā, kāda mūsu uztvera rīkojas. Nu, un ar uztveres ilūzijā mēs varam manipulēt, kā jau to dara gan zemā gala ēdināšanas uzņēmumi, gan augstā gala ēdināšanas uzņēmumi. Ja, manipulēt ar šķīvi izmēru mēs varam radīt ilūziju, vai jūs ļoti daudz ēdat, ja, vai tur ir kaut kas ļoti mazs un ļoti dārgs. Un mēs varam to izmantot. Ja. Kas ir šeit redzams? Govs? Vai tas ir dzīvnieks? Tagad jūs viņu redzat? Kāpēc? Tāpēc, ka jūs jau zināt, tad atkal jums ir kaut kādas labas zināšanas par to, kā izskaidrot nepilnīgas uztveres objektus, vai ne? Labi, vai šis geometriskais objekts pārvietojas? Bet tu redzat, apakšā tiek spiests pa labi, pa kreisi. Bet ir tāda sajūta, vai ne, ka viņš pārvietojas, lai gan īstenībā viņš stāv uz vietas. Atkal jūs pienāk klāt pie ekrāna, nolikt tur pirkstu, tas objekts nemainīt savu vietu, taču atkal manipulējot ar noteiktas frekvences fonu kontrasta gaismā, mēs varam panākt kustības ilūziju. Jā, līdzīgi arī kā šeit, mēs varam uz apļa laukuma novietot dažādu veidu bumbiņas un likt viņām pārvietoties pa vienu noteiktu taisni virzienu trajektoriju turp un atpakaļ, un sasniedzot noteiktu kritisko masu, mums rodas kustības ilūzija. Tas, ko pagājušā gadsimtā pētīja geštalpa psihologi, viņi sēdēja vilcienā pie loga un
novēroju to, kā garām slīd šīs telegrāfa stabi, un pie noteikta ātruma tie telegrāfa stabi apstājās un pat sāk slīdēt pretējā virzienā. Vai droši vien arī esat skatījušies uz automašīnu riteņiem, un tur dažreiz ir tāda sajūta, ka ritenis griežas uz otru pusi, ja? Tad noteikti tā tendence. Okay. Šie ir svaigi kadri no Ķīnas, kur cilvēki bēg no vīrusu skartiem reģioniem. Vai jūs varat izskaidrot, kur te ir tunelis? Tieši tā. Ja jūs iestatāt sevī, ka šis ir jumts, no kura tiek filmēts, tad jums tas, protams, iegūst loģisku izskaidrojumu. Ja? Bet pirmajā brīdī varbūt šķiet, ka tas ir, kad šeit ir kādi ūdeņi un ka tas ir tilts, un tās automašīnas vienkārši tur kaut kur krīt iekšā ūdeņā. Ko mēs varam teikt par uztveri? Jūs jau zināt tagad diezgan daudz, vai šie divi ēkas silueti liek mums domāt, ka tās ir vienādas ēkas vai tomēr dažādas? Jā, un skaidrs, ka viņas ir pilnīgi vienādas, vienkārši nofotografētas no cita leņķa. Līdz to uztverei mums ir pilnīgi skaidri nepieciešamas zināšanas. Un jo vairāk mums ir par kaut kādām lietām, jo mēs labāk uztveram lietas, jo mazāk, attiecīgi, jo varbūt sliktāk interpretējam. Protams, mēs varam teikt, ka bērni ir slikti interpretatori, jo viņu zināšanas ir mazas, bet tomēr arī pieaugušo vecumā mēs bieži vien saduramies ar informāciju, par kuru mums nav zināšana, un mēs to interpretējam kļūdaini. Tā kā varētu teikt, ka uztvere ir tas kognitīvais process, kas piešķir jēgu mūsu sensoro maiņu informācijai. Tātad, ja man caur redzes vai caur dzirdes vai caur taktīliem pieskārieniem, arī mūsu iekšējā ķermenī ir tās osmē interoceptīvie signāli, es viņus interpretēju. Jā, ja es jūtu kaut kur, te man tāda jocīga sajūta, tad laikam kaut kas ar vēderu, varbūt ne to apēdu. Ja? Vai tieši otrādāk man ir jādodas pie leduskapja, lai nomierinātu to šausmīgo urdoņu un to ārprātīgo bada sajūtu. Un svarīga droši vien ir atklāsme kognitīvajās zinātnēs, ka uztveres procesi ir divu virzienu. Jo skaidrs, ka mums ir vajadzīga kaut kāda informācija no ārējās pasaules caur sensoro kanālu, teiksim, caur redzi. Man vajag kaut kādu objektu, uz ko tagad skatīties, un tā ir tāda ienākošā informācija. Bet pretī man vajag likt tās zināšanas. Ko tad es par to zinu? Un tāpēc uztveres procesi ir tādi mīsakarīgi vai divu virzienu. Angliski to sauc par top-down, down-to-top, tā kā no augšas uz leju, no lejas uz augšu ejošie procesi, vai mēs varam teikt, arī vienkāršāk droši vien saprast ir šādi, uz priekšu vērstie prognostiskie procesi un uz atpakaļ vērstie jeb sensorie procesi. Un droši vien tāds, nu, es tā lietošu tādu izteicienu, veselais saprāts mums liek pieņemt, ka no sākuma vajag to ienākošo informāciju, lai kaut ko interpretētu, vai ne? Vai tā ir patiesība? Tad, kad jūs apguļaties naktī gultā un ir pilnīgi tumsa, un nekas jūsu redzes kanālos neienāk. Vai jums ir pilnīgi melna tumsa jūsu domās? Gribētos, bet nav, vai ne? To mēs varam panākt tikai ar kaut kādu vielu palīdzību. Bet tomēr, ja tur to nav, tad mēs kaut ko redzam, mēs prognozējam, mēs domājam, kā būs, un galvā mums šad un tad nu, grozās un virpinās daudzas filmiņas, vai varbūt pat viena kaut kāda konkrēta filmiņa un visu laiku uz apli, vai ne, un mēs no viņas netiekam vaļā. Tā kā mūsu smadzenes nepārtraukti cenšas noskaidrot, kas būs tālāk. Tā ir tāda svarīga atklāsme, jo šī pieeja, ka mēs tikai interpretējam to, kas notiek pasaulē un it kā reaģējam uz viņu, ir novecojusi. Ar tādu pieeju mēs kā bioloģiskas būtnes sen jau būtu nomirušas. Mēs vienkārši neizdzīvotu, ja mēs nespētu prognozēt, kas notiks tālāk. Arī skatoties galvas smadzenēs neironu struktūrās, kas patiešām ārkārtīgi sarežģīta mehānismu padarīšana, neironi ir ļoti daudz un dažādi specializējušies mūsu galvas smadzenēs, un tie ir daudz un dažādos slāņos, tās esmu laminārijos slāņos, katrs atbild par kaut ko noteiktu, kādu noteiktu funkciju. Un ja mēs paskatāmies, kā mums uzbūvēts galvas smadzenes, mēs diezgan labi varam redzēt, ja, kur ir vienkāršāk specializējušies neironi, kas apstrādā tikai ļoti konkrētu specifisku informāciju un ir ļoti bagātīgi savstarpēji saistīti neironu savienojumi, kas prognozē un piedāvā modeli par to, kam vajadzētu šeit ienākt iekšā. Arī tagad, kad es runāju, jūs katrā brīdī jūsu galvas smadzenes piešķir jēgu, protams, tam, ko es saku, jūs saprotat, ko es saku.
Bet jūs droši vien arī domājat, ko es teikšu tālāk. Un jūs zināt, ka es katru teikumu beigšu ar punktu. Jums jau smadzenes piedāvā informāciju, ko es varētu runāt tālāk. Un droši vien, jo labāk pazīstat cilvēku, ar ko sarunājaties, jo dažkārt pat līdz riebumam varat ļoti labi prognozēt, ko viņš teiks nākamajā mirklī. Vai nu to pašu anekdotu, ko jau 10 gadus stāsta, vai tas stāsts, kurā viņš ir bijis varons, vai vēl kaut kādas lietas. Jā. Bet mazāk pazīstiem cilvēkiem būtu grūtāk, jo mums nav zināšana par to cilvēka leksiku un par to, ko viņš runā, kāda ir bijusi viņa dzīve. Piedāvāju jums vienu interesantu eksperimentu, kurā šeit labajā pusē ir redzams attēls, ko eksperimenta dalībniekiem rādīja uz ekrāna. Viņi, protams, tika viņu galvas smadzenes aktivitāte tika ierakstīta ar elektroencefalogrāfu palīdzību. Un šeit šis ir deguns, pakausis, ausis, ja tā kā it kā no augšas skatoties, EG metode vienmēr izmanto šo pieeju, ka mēs it kā skatāmies, kas notiek cilvēka galvas kausa iekšpusē no augšas raugoties. Un jūs redzat, šeit apakšā ir tādi skaitļi, tā ir mīnus 100 milisekunde, 100 milisekundes, 200, ar vienādi sakot, te ir labi nofiksēts, kas notiek 700 milisekundžu laikā, tas ir mazākā sekunde, tas ir laika brīdis, par ko mēs pat padomāt nevaram tā sakarīgi. Mēs zinām, ka ir tāda sekunde, bet kas notiek sekundē, mēs nevaram padomāt, vai ne? Un šeit ir tas labi nofiksēts, un tur, kur ir sarkanā krāsā, tur ir ļoti liela aktivitāti galvas smadzeņu, savukārt tur, kur ir zilā krāsā, tur ir tā kā atvienošanās. Neironi ir apjukuši, viņi atvienojās un mēģina tā kā pārformēties, veidot jaunus savienojumus. Un tad, kad parādu šādu attēlu, tad tas notiek cilvēku galvas smadzenēs. Ko jūs teiktu, kas tie ir redzams? Kā jūs to interpretētu? Visticamāk, kaut kāda seja, vai ne? Jo te ir divi caurumi. Kaut kas varbūt drusku tumšāks, kas atgādina degunu, iespējams, ka tā ir cilvēka seja. Vai ne? Mēs mainām šos attēlus, piešķiram aizvien lielāku troksni tiem, tā lai tie beigās zaudētu jebkādu saikni ar mums zināmiem objektiem. Un galvas smadzenēs notiek pilnīgi citi procesi. Vai ne? Tas, ko mēs varētu tā ļoti vienkāršot interpretēt, ka šī gadījumā cilvēks ļoti intensīvi ar pieres daivu palīdzību cenšas saprast, kas tas tāds ir. Kas tas LRATā tāds ir, vai tas man apdraud, vai tas ir interesants, vai tas ir cilvēks, ēdams, neēdams, un tā tālāk, vai ne? Un tad vienā brīdī met mieru, un tas viss notiek ļoti ātri, tas viss notiek mazākā sekundes laikā. Vēl viens interesants eksperiments, kas mūs arī savā ziņā aizvedīs uz nākamajām tēmām, domājot par to, vai mums ir brīvā griba. Jo iepriekšējā eksperimentā jums parāda, cik interesanti process notiek 700 milisekundēs, un jūs to nekontrolējat. Tas vienkārši notiek, vai jūs to gribat vai negribat. Tas vienkārši notiek. Bet šajā eksperimentā tika pētīta cilvēku brīvā griba. Viņiem uz ekrāna tika rādīti divi objekti, un viņam bija jāizvēlās vai nu viens, vai nu otrs, vai nu tas, kas pa kreisi, vai nu tas, kas par labi. Un tad vienkārši jānospiež uz datoru vai nu kreisais vai labais taustiņš. Un vienlaikus eksperimentātori prasīja cilvēkiem, Tad kuru tu spiedīsi? Kurš ir tas tavs lēmums? Un cilvēks nospied to, teiksim, kreiso taustiņš, saka, es izvēlēju kreiso objektu. Un pētot to, kas notiek galvas smadzenēs, mēs varam diezgan labi redzēt vairākās struktūras, ka šis lēmums ir pieņemts apmēram 11 sekundes, pirms cilvēks to ir apzinājies. 11 sekundes. Tas gan ir kaut kas, ko mēs varam saskaitīt, vai ne? Skaitiet no šī brīža. 10 sekundes. Tas, ko jūs šobrīd domājat, jau bija jums galvas smadzenēs zināms pirms 10 sekundēm. Jūs esat kaut kādas domāšanas rezultāts. Jautājums, vai jūs esat tie, kas to vada? Vai jums piemīt brīvā griba? Jūs varat domāt to, ko jūs vēlaties. Jo, ja nē, tad droši vien tā ir skarba realitāte, vai ne? Tad mēs esam vienkārši tādas bioloģiskas mašīnas. Bet nu, kāda vēl varētu būt interpretācija, ka kaut kas galvas smadzenēs ir sagatavots krietnu laiku iepriekš, pirms mēs par to apzināti domājam? Mēs par apziņas procesiem runāsim nākamajā reizē. Bet tomēr es jūs nedaudz tā kā provocēju, padomājiet, kurš ir tas, kurš jūsu galvā sagatavo to informāciju? Mēs to visu esam kaut kā pakāpenīsas. Jā, un tas būtu īstenībā šim brīdim ļoti laba interpretācija. Mūsu iepriekšējās zināšanas, mūsu uzkrātā pieredze ir tā, kas vienkārši, lai jūs nebūtu tādi lēni dzīvē, bet lai jūs varētu lietas darīt ātri, parūpējis par to, lai
uz to brīdi, kad vajadzēs to informāciju, viņa jau būtu atlasīta, atfiltrēta, un tas svarīgākais, būtiskākais jums pasniegts. Jā. Tas, protams, nav neviens cits, vai kāds vēlniņš, vai kāds homunkuls, kurš dzīvo jūsu galvā un rausta jūs aiz striķīšiem. Es ceru, ka tā nav, bet vismaz pagaidām vienam nav izdies tādu ieraudzīt. Tad, kā mēs varētu vienkāršot teikt, ka tās ir zināšanas. Līdz ar to, par uztveres procesiem runājot, mēs varam mēģināt pie sevis domāt un, protams, hipotētiski, pagaidām tas ir tikai tādos nelielā skaitā eksperimentos pierādīts, ka viss, ko mēs šobrīd domājam, ir, protams, arī ir kaut kāds iepriekšējais zināšanu un pieredzes rezultāts. Bet mēs nepārtraukti šajā brīdī domājot, prognozējam, kas notiks tālāk. Un tie atkal ir procesi, kurus mēs īsti nekontrolējam. Uz galvas smadzenes sagatavo modeli, kas būs nākamajā sekundē. Piemēram, šajā telpā sēžot, vai tagad varētu iebrukt griesti? Varētu, bet maz ticamība. Līdz ar to jūs galvas smadzenes nenopūlās ar tādiem diezgan maz ticamiem modeļiem. Bet jūs smadzenes ir sagatavojušas modeli, ka šeit tāda kā telpa te ir, un gaisma un augšas, un vienmērīga temperatūra, un varbūt tas vēl kaut kādi trokšņi, ir tas, kas te nemainīsies vēl kādu laiku. Un jūsu uztvere vairs nenodarbojas ar apkārtējās informācijas apstrādi. Vienkārši, lai būtu ekonomiski, lai būtu enerģijas taupība. Vai ne? Tas ir tas, droši vien, arī svarīgākā tēze priekš galvas smadzenēm, ka viņas dara visu iespējamo, lai pēc iespējas mazāk tērētu enerģiju. Un tāpēc ir vajadzīgi šie modeļi, jeb iepriekšējie sagatavotie tādi, iepriekš sagatavotās schēmas par to, kas notiks tālāk. Tā kā mēs varam teikt, ka pirms kaut kas vēl notiks, mēs savā ziņā sagaidām to, kas notiks. Un šī uztvere, protams, kopumā ir konstruēta, pateicoties dabai, tā, lai mēs spētu izdzīvot. Bet, nu, dzīvojot noteiktos tādos urbānos apstākļos, mūsu uztvere dažkārt var piedāvāt arī ļoti neadaptīvus modeļus. Jā, tā kā no šeit atkal mēs tādu dziļumā neiesim, bet varat pieņemt, ka dažādi psiholoģiskie traucējumi, piemēram, šizofrēnija vai depresija vai bipolārie traucējumi vai trauksmes traucējumi, ir tiešā mērā saistīti ar šo modeļu nepareizu attiecību ar pret realitāti. Jā, tad, ko nozīmē trauksmes traucējumi? Es nepārtraukti prognozēju, ka būs slikti, ka būs nu, kaut kas neizdosies. Jā. Vai arī no depresijas gadījumā esmu iesprostots savās automātiskajās negatīvajās domās, un es nepārtraukti prognozēju, ka mana personība neko te nesasniegs, jā, un ka visticamāk Rīgā tikai uzelpos, ja mans vairs nebūs. Un tādi modeļi, protams, ir traucējoši, un tāpēc mēs varam runāt par traucējumiem vai par slimībām noteikti hroniski traucējumu gadījumā. Bet tas noteikti mums ļauj labāk saprast dažādus patopsiholoģiskos procesus. Yogi Berra said you can't think and hit at the same time. And if we're talking about hitting a major league fastball, he was absolutely right. There just doesn't seem to be enough time for a hitter's brain to process a 95-mile-an-hour fastball and react quickly enough to hit it. The distance from the rubber to home plate is 60 feet 6 inches. Subtracting 5 or 6 feet to account for the pitcher's stride, it takes a fastball traveling at 90 to 95 miles an hour about 400 milliseconds to get from the pitcher's hand to the catcher's mitt. The batter is already at a disadvantage because it takes the human brain around 80 to 100 milliseconds just to process the image that the eyes are taking in. On top of that, it's going to take 150 milliseconds on average to get his bat around to meet the ball, and 25 milliseconds for his brain to send the signal to his body to swing. That leaves him with just 125 milliseconds to gauge the pitch and decide whether or not to go for it. To put this in perspective, it takes 300 to 400 milliseconds just to blink. If the pitch looks good, the batter has a 7 millisecond window to meet the ball in a position where he will put it in play. If he's too early or too late, the best he can hope for is a foul ball. So how is this humanly possible? Well, for one, it helps to have good eyesight. The average MLB player has 20/12 vision, and it's a quality scouts look at when assessing players. It also helps to get a head start. Hitters will begin their forward motion before the pitch is delivered. They have about 50 milliseconds to decide to check their swing. After that, the bat will be moving too fast to be stopped. But the ultimate trait that helps major leaguers hit the fastball is the ability to see into the future. Well, sort of. Our brains are really good at anticipating information that we haven't yet received to make up for our lag in vision. Researchers at UC Berkeley tested this by showing volunteers flash drag illusions like this one. If you pause the video, you see the red and blue dots actually appear in the same position.
but while watching it in motion, they look slanted in the direction that the background is rotating. This is because our brains are predicting the motion of the dots based on the information we're receiving from the movement of the background. The same applies in baseball. Hitters begin predicting the trajectory of the ball based on the movement of the pitcher's arm before it even leaves his hand. This makes up for the fact that he won't actually see the pitch until it's a quarter of the way towards him. So you have to admit, hitting a major league fastball seems nothing short of superhuman. Ar šī video palīdzību mēs varam labāk saprast, ko nozīmē prognozējušā vai prognostiskā uztvere, jo, ja mēs patiešām tikai reaģētu uz to, kas notiek apkārtējā pasaulē, mēs nevarētu izdarīt tik ātras kustības, kā piemēram šajā konkrētajā animācijā, beisbola spēlētājs. Jā. Un sports tas ir šiem labs veids, kā mēs to varam gan nofilmēt, gan ieraudzīt, ko cilvēks dara, un mēģināt saprast, kādi domāšanas procesi viņam bija vajadzīgi, lai to izdarītu. Un šeit tīri matemātiski sanāk, ka ja Es tikai tad domāšu, kā atsist bumbu, tad, kad pretinieks raidīs man to bumbu, būs jau par vēlu. Es vienkārši nespēšu to atsist. Man pirms tam ir jābūt kaut kādai idejai, modelim par to, kā atsist to bumbu. Un sports ir laba atkal metafora vai piemērs tam, kā mēs domājam kopumā, ne tikai sportā, bet jebkurā brīdī. Arī šobrīd, sēžot uz vietas, jūsu galvas smadzenes pūlas uzminēt, kas būs tālāk. Kāpēc viņas tā dara? Tāpēc, ka lai netērētu lieku enerģiju, jo, lai būtu pēc iespējas ekonomiskāk un lai jūs labāk varētu adaptēties un izdzīvot ar tiem enerģijas krājumiem, kas jums šobrīd ir. Okay. Vai jūs ticētu, ja es teiktu, ka šobrīd nu jau atvienotajā Lielbritānijā, Īrijā dzīvo viena ļoti gara auguma būtne, un jūs varat aizbraukt pie viņas ciemos? Ticētu. Bet ja jūs šo foto parādītu 4 gadus vecam bērnam, kāda būtu atšķirība, kāpēc viņš ticētu? Viņam nav zināšana, jā. Viņš jau nezin, ka varbūt vēl pasaulē, viņš dzīvo tādā labā pasaulē, kurā ir daudz pasaku, un tur ir milži, un tur ir tiešām visādas interesantas lietas, bet viņam vēl nav šī skepse, kas ir droši vien pieaugušo vecumā. Kas šeit notiek? Dejas, vai ne? Tā ir jautrība. Okay. Jā, bet patiesībā īstenībā bilde ir šāda. Jā, vienkārši lidojumā sikspārnes ir neveikli. Nav paspējis pārkārtot kājas, jā, bet ja mēs bildu apgriežam otrādāk, mums mūsu uztvere, mūsu zināšanas raisa versijas par to, ko tie sikspārņi tur varētu darīt. Vai ne? Tā kā, Es teiktu, ka tas, kā mēs uztveram ārējo pasauli, ir tiešām brīnišķīgs un ļoti sarežģīts vienlaikus process, un tur pa ceļam var notikt dažādas kļūdas, ja tikai šodien mēs ar dažu vizuālu ilūziju palīdzību pārliecināmies, ka mūsu uztvere mūs nedaudz māna. Tad padomājiet, kas ir tādos sarežģītākos gadījumos. Tad, kad, piemēram, man ir jāspēj interpretēt, kas notiek manās attiecībās ar citu cilvēku, kurās varbūt ir vēl kāds iesaistīts, kurās ir ļoti gara attiecību vēsture, kur ir notikumi, kur ir vēl kaut kādi vides apstākļi. Ja, un mēs to arī visu interpretējam. Un arī tajos uztveres procesos, diemžēl, ir gan ilūzijas, gan kļūdes, ja, gan arī nu, lietas, kuras mēs interpretējam pilnīgi neatbilstoši realitātei. Tā kā to vienmēr ir svarīgi paturēt prātā. Pirms mēs kaut ko mēģinām saprast, interpretēt, mēģinam iegūt pēc iespējas vairāk informāciju. Jā. Tad mums būs lielāka iespējamība, ka mēs interpretēsim notikušo pareizi. Bet, protams, dzīve dzīve, un dažkārt mums piedāvā tikai mazus nelielus fragmentus. Jā. Un no tā mums ir jāizdara labi secinājumi. Šo tekstu droši vien arī varbūt esat sastapuši kādā brīdī vai līdzīgus tekstus, un tiem, kuriem angļu valoda ir labā līmenī, droši vien pēc kāda laika, Jūs varat izlasīt, vai ne, tos vārdus, kas tur ir. Bet es jums sagatavoju latviešu valodā. Nu, pamēģiniet izlasīt. Tur daži burti ir aizvietoti ar cipariem. Kāds vārds vismaz ir saprotams? Kāds var nolasīt? Sādas uzpauž tam, pēršās vien kā pilpru un dzīvē kā tāpat viola, kā dzīvē, tad iekšā tā kā tā. Lieliski. Jā, rokaļņā rindiņas.
Un arī, nu tad šis arī ir labs iemesls vēlreiz apšaubīt vecās uztveres teorijas, ka mēs uztveram tikai to, ko mēs redzam un apstrādājam to informāciju atbilstoši realitātei. Ja šī gadījumā es jums piedāvāju sakropļotu realitāti, burti ir aizvietot ar cipariem, bet vienā brīdī jūs galvas smadzenes ātri, pateicoties neiroplasticitātes procesiem, pārkārtojas un ir spējīgas nomainīt nepareizos simbolus ar pareizajiem. Ja, un jūs interpretējat šo rindu kopu kā pareizu. Labs ir, mums ir vēl viens kognitīvais process, jo uztver ir tikai viens kognitīvais process, kurā ir daudz un dažādu kļūdu, bet ir vēl arī tāds process, ko mēs saucam par uzmanību, kas ir arī pietiekami komplicēts process. Un ja mēs vaicājam, kur tā uzmanība tāda ir, arī šeit droši vien redzat, jo zobartos viņi ir novietoti sākumā, jo ar tās palīdzību, vienkāršot sakot, mēs atšķeļam no lielās informācijas gūzmas kaut ko sev, mazāku, ko mēs varam šodien un te un tagad izmantot un pārējiem vienkārši ignorējam. Un noteikti uzmanību, kā redzēsiet arī nākamajās lekcijās, mēs runāsim par apziņas procesiem, ir neizbēgami saistīta ar apziņas procesiem. Jo patiešām, dažkārt arī es varētu teikt, ka jūsu apziņa ir tāda pilna, blīva ar visu iespējamu vajadzīgo informāciju, kas tajā brīdī ir vajadzīga, bet dažreiz tas iekšējais starmetis ir ļoti šaurs un ir spējīgs tikai kaut ko vienu. Notvert un saprast tajā brīdī. Tā kā uzmanības droši vien vienkāršākā definīcija ir spēja atlasīt no visas pieejamās informācijas kaut ko mazāku. Arī šobrīd, kad jūs šeit sēžat, jūsu uzmanība ignorē iespējams to, kā sīts projektors. Vai jūs jūtat, ka jums kāda kāja notirpusi vai dibens nedaudz spiež? Pirms es to nepajautāju, varbūt nejutāt, bet tagad, ka pajautāju, droši vien sākāt aizdomāties. Jūs vērsāt iekšēju uzmanību kaut kā ķermeņa daļa. Pirms tam jūs galvas smadzenes vienkārši šo daļu ignorēja. Jo pretējā gadījumā, ja mēs pievērst uzmanību pilnīgi visiem mūsu sensorijiem kanāliem, mums to ir patiešām diezgan daudz, mēs nepārtraukti būtu tādā stresā, vai ne? Mums būtu tās informācijas ļoti daudz. Tāpēc galvas smadzenes rūpējas par to, lai nepārslogotu jūsu apziņu. Ar visu iespējamo informāciju no tās atlas tikai vienu mazāku daļu. Pāris garlaicīgas definīcijas, kuras droši vien varam izlaist, atstāsim to uz miega procesiem. Gribēju vērst uzmanību tikai, ka uzmanībai ir vairāki tādi definējumi, un ar kur palīdzību mēs arī saprotam uzmanības galvenās funkcijas. Tas nozīmē, ka mēs esam modri, mēs esam gatavi patiešām sajust kaut ko, ja vajadzēs, piemēram, ja tagad sāktu aizdomīgi smaržot pēc deguma, droši vien, ka mēs tam pievērstu uzmanību, vai ne? Bet to vienkārši negaidam. Mums vajag dažreiz meklēšanas funkciju, lai kaut ko specifisku atrastu, bet pārējo ignorētu. Mums vajag selektīvu uzmanību, jā, lai ļoti konkrēti ignorētu. Piemēram, kādā ballītē mēs klausāmies, ko viens cilvēks saka, bet tur vēl mūzika skan, un tur vēl citi cilvēki runā, un tur arī ir interesantas lietas, bet tās es ignorēšu, jo savādāk es nedzirdēšu pilnīgi neko. Un vēl ir tāda dalīta uzmanība, kas ir diezgan spekulatīva funkcija, vai tā saucamais mūsdienās to mēdz saukt par multitaskingu, iespēja pievērst uzmanību vairākiem stimuliem vienlaikus. Pētījumi nepielūdzam rāda, ka tas nav iespējams nevienam cilvēkam uz pasaules, bet mums ir iespējams ātri pārslēgt uzmanību no varbūt ēst gatavošanas uz televizoru, no televizoru uz savām iekšējām domām, no iekšējām domām uz to mazo ķiparu, kas tur rāpo pie kājām un atpakaļ. Un tā ļoti ātri to darīt. Un tā mums var rasties ilūzija, ka mēs esam ļoti prasmīgi meisteri un vienlaiks varam darīt visādas lietas, bet īstenībā nevaram. Viens īsts selektīvās uzmanības tests. Vienkārši. Būs jāpamana, kur ir konfekte. Nu, zem, kur ir? Vidējā. Šis, jā? Jā. Labi. Lai nu būtu. Let's check the left cup. The middle cup? Taisnība. Bet piekritīsiet, šis ir tāds vienkāršs uzdevums, vai ne? Būs bišķi sarežģītāks uzdevums.
cups will always have, one of the pink cups will always have the Hershey Kiss underneath. So let's get started. Kurā ir? Ļoti labi. Vai jūs vēl kaut ko pamanījāt? Ar ko krāpās? Un vēl parādījās pilnīgi citas krāsas spainīšu, vai ne? Ok, jā, tā kā tas arī ir tāds, nu, varbūt skaists ilustratīvs piemērs tam, ka bieži vien dzīvē mēs pat varbūt ļoti labi pievēršam kaut kam uzmanību, bet nepievēršam vai nespējam pievērst uzmanību tam, kas varbūt tur pat blakus notiek, jā. Tā kā arī šeit tas ir svarīgi. Kā pēt uzmanību? Mūsdienās patiešām pateicoties tehnoloģijām to var darīt diezgan labi. Nu, piemēram, viens tāds tehnoloģisks piemērs ir cilvēkam uzliek uz galvas tādas labas brilles vai uz datoru ir tāda tehnoloģija, kas notver ļoti precīzi, uz ko mēs skatāmies ar savām acīm. Un to var uzkartēt, piemēram, šī gadījumā, tā saucamā aktivitātes karte vai heat map angliski. Tur, kur ir sarkanā krāsā, uz to cilvēks ir skatījies ļoti daudz un intensīvi. Nu, un to var izmantot, piemēram, veidojot mājas lapas. Mēs varam saprast, vai varētu kaut ko labāk tur uzlabot. Ja mēs redzam, ka šeit cilvēks ir pievērst uzmanību šeit, bet te nemaz nav pievērst uzmanību, tad varbūt to metam ārā. Un līdzīgi, jā, un arī ir tāda pētījuma, kuros pēta vardarbību starp pusaudžiem. Un šī gadījumā ir divas bērnu grupas, A un B. Un mēs varam redzēt A bērni. Skatoties uz šo fotoēlu, skatās uz šīm lietām, B grupas bērni skatās uz šīm lietām. Kā jums šķiet, kuri bērni ir piedzīvojuši biežāku vardarbību, A vai B? A un B. Kāpēc A? Tad es spēju atpazīt. Mhm. Un tie, kuri saka, ka B? Roka. Taisnība būs B, jo agresīvi piedzīvojuši bērni pievērsīs lielāku uzmanību instrumentālām detaļām, jo sit ar roku, nevis ar seju. Seja iespējams pauž arī ļoti vērtīgu informāciju, bet tomēr šī gadījumā izstieptā roka ir tā, kas norāda, vai te sekos sitiens vai nē. Jā, tā kā tas, protams, nav varbūt gluži tā nu, viennozīmīgi traktējums, bet nu, šajā konkrētajā pētījumā tā ir tāda interpretācija. Jā. Jā, tas ir tā iekārta, ko mēs varam izmantot, uzlikt cilvēkam uz galvas. Šī gadījumā tā ir mobila, tādā nozīmē, ka mēs viņu varam palaist pa veikalu vai studentiem salikt tādas un skatīties, kā auditorijā, kam viņi pievērš uzmanību, nu tādas visādas lietas. Vēl noteikti ir vērts pievērst uzmanību tam, ka mūsu uzmanības procesi ir sadalāmi tīšos un netīšos vai automātiskos un specifiski vērstos procesos. Jo padomājiet paši, tad, kad jūs ejat pa ielu, visticamāk, jūs apstājaties pie luksafora, tad, kad tur ir sarkanā gaisma, nu, gluži vai automātiski. Diez vai jūs iekšā sev visu laiku atgādināt tā, ja būs sarkanā gaisma, tad es apstāšos, ja būs sarkanā gaisma. Bet, ja zaļā, tad es turpināšu kustību. Jūs to nedarāt, netērējat resursus, jūs automātiski uzmanības procesi parūpējas par to, lai jūs varētu diezgan labi to darīt arī bez tādas apzinātas uzmanības pievēršanas. Savukārt, ja es teiktu, lūdzu aiziet uz Krišāna Barona ielu, namu tur 83, tad jūs droši vien ejot pa ielu, nevis paļausieties uz automātiskiem procesiem, bet ļoti tīši meklēsiet namu numurus, lai varētu atrast pareizo ēku. Kas man pašam patīk, tāda viena laba uzmanības definīcija, kas varbūt arī labi palīdz saprast, kas tad ir uzmanība. Uzmanība ir kā līme. Jo tā ne tikai palīdz atlasīt vajadzīgo no lielāka nevajadzīgā informācijas daudzuma, bet arī salīmēt kopā kaut kādas mazākas detaļas.
Mēs tagad, kad esam šajā auditorijā, jūs taču arī skatāties uz lietām, uz objektiem, ap jums, jūs tverat pasauli veselu. Bet patiesību sakot, pirms tas notiek, jūsu galvas smadzenes kaut ko salīmē kopā. Piemēram, ja es tagad lūgtu jūs paskatīties uz šo lampu, tad jūsu uzmanība ātri salīmētu kopā formu, krāsu, iespējams to lietu, kas te nāk ārā no viņas gaisma, ja, un tas jums ļautu uztverēt, saprast, ka tā ir lampa. Paskatoties uz durvīm, tā ir raksturīgo formu, rokturi, lielumu, vēl kaut ko jūs ātri interpretēsiet, ka tās ir durvis, bet pirms tas notiek, tas ir jāsalīmē kopā, šīs dažādās detaļas ir jāsaliek kopā. Ja. Dažkārt mums to detaļu ir pietiekošā daudzumā, bet dažkārt to ir par maz. Tā, kā, tā arī ir vēl viena funkcija, ko jūs īsti nekontrolējat. Tas vienkārši notiek, tāpēc, ka tā galvas smadzenes ir uzbūvētas. Ko mēs kopumā varam teikt par iepriekš izrunāto gan par uzmanību, gan par uztveres spēju? Ja tā, protams, attīstās mums visiem noteiktos vecumos, pateicoties noteiktai neiroattīstības trajektorijai. Šeit, protams, ir tā skaisti uzzīmēta tā trajektorija, it kā viņa būtu lineāra, bet patiesībā dzīvē tā nav. Ja arī cevišķi to var novērtot maz bērnu vai pusaudžu populācijā, kur notiek tā saucamās spurtveidīgās attīstības, ļoti strauja attīstība, bet tad vienu brīdi it kā pat liekas, ka tas pusaudzis vai bērns ir regresējis un bišķi palicis bērnišķīgas, bet tad atkal viņš iet uz priekšu un atkal kaut kas attīstās. Un, ja mēs izsekojam līdzi galvenajām kognitīvām funkcijām, tad lielākoties varam teikt, ka ap 5-4 gadiem visi bērni ir neuzmanīgi. Caurmērā, vai ne? Viņu uzmanības tas fokus ir ļoti neliels, viņi spēja noturēt uzmanību varbūt 4-5 minūtes uz kādu nodarbi, kāds varbūt vairāk, kāds mazāk, bet caurmērā. Viņi diezgan ātri var pārslēgties no vienas nodarbes uz otru, viņi ir impulsīvi un tā ir dabiska attīstība. Ja, savukārt tās uzmanības noturēšanas spējas pieaug pakāpeniski un tā aizvien, skatoties tālāk par vecumu trajektoriju, mēs varam teikt, ka vienlaikus pieaug kaut kādas citas spējas, samazinās citas spējas ja, un vienā brīdī bērns ir sasniedzis tādu pieaugušu cilvēku potenciālu, ja, un tas ir apmēram kaut kur ap 15 gadiem. It kā no šī varētu izdarīt atkal kļūdainu secinājumu, droši vien arī esat dzirdējuši, ka ir ļoti svarīgi cilvēki pirmie 5 dzīves gadi, vai cilvēku galvas smadzenes apstājās 18 gados, un tad vairs neaug, nekas nemainās, tie ir mīti. Tā nav, ka ir svarīgi tikai 5 pirmie dzīves gadi, ir svarīgi pilnīgi visi dzīves gadi. Ja, jebkurā brīdī var kaut kas svarīgs notikt, bet, protams, tas intensīvās augšanas periods vai strukturālās izmaiņas galvas smadzenēs norit apmēram līdz 25-30 gadu vecumam, pretēji iepriekš uzskatītiem līdz 18 gadu vecumam. Taču tādas funkcionālas izmaiņas, tas nozīmē savienojumu daudzumas starp reģioniem, starp neironiem, turpinās līdz pat pēdējiem elpas vilcienām līdz 90-100 gadu vecumam. Es ceru, ka mēs visi tā izdzīvosim uz tam brīdim. Jā. Vai, nu, droši vien ir veikts pētījumi, bet, teiksim, kā traumatiski notikumi ietekmē tīri, nevis, teiksim, sociāli kā izpauž, teiksim, bērnu vai pieaugušā reakcija, bet tīri tādā neiroliskā smadzeņa līmenī? Jā, es teiktu, ka labu pētījumu nav, jo tas nozīmētu, ka mums vajadzētu izsekot līdz tādiem individiem longitudināli. Tas nozīmē, mums vajadzētu pirms traumas saprast, kas ir bijis viņa galvas smadzenēs, tad traumas brīdī un pēc, un tādi pētījumi pirmkārt ir neētiski, otrām kārtām ir šausmīgi grūti tādas uzbūvēt. Šobrīd ir tāda pasaulē lielie dati, kuri ir sekots līdzi cilvēkiem daudzus gadu desmitus, un tur ir ierakstīts viss kaut kas, un visādām metodēm tur piefiksēts, un no tā tiek izdarīti šādi hipotētiski pieņēmumi, ko jūs sakāt, ka patiešām ir struktūrālas izmaiņas, kaut kādu, nu, teiksim, ilgstošas bērnībā piedzīvotas vardarbības vai sliktas ēdināšanas rezultātā, ja kaut kādas struktūrālas tādas patoloģiskas izmaiņas morfoloģiskā līmenī, bet tās ir tikai spekulācijas. Par to mēs vēl daudz labi nezinām, bet iespējams uzzināsim. Lūk, tā kā 15 gadu vecumā mēs varētu teikt, ka cilvēks ir sasniedzis savu kognitīvo spēju briedumu. Tas patiešām ir tāds labs potenciāls, jūs varat iedomāties 16 gadīgs, jā, tāds zobgalis, delveris vai gluži otrādāk mērķē uz Harvardas universitāti vai vēl kaut kur. Un cikot, viņš var visu to, ko pieaugšies, bet kas ņem būtisks iztrūkst? Pieredzes, vai ne? Tāpēc esam vajadzīgi mēs vecāki un jūs, kas vienkārši viņiem palīdz nesadarīt muļķības, jo arī mēs paskatāmies, tad spēja plānot un
un izvēlēties, pieņemt pareizo lēmumu, apmēram 15-16 gadu vecumā ir tikai ar plus zīmi. Tas nozīmē, es varu izvēlēties vai lietot martīnī vai alu vai vīnu vai portvīnu no vecāku bāra, bet savukārt saprast, ka tas beigsies bēdīgi, tā sapratnes spēja vai kavēt to lietu parādās daudz nozīmīgi vēlāk. Jā. Tad, jo piekartīsiet, ir ļoti viegli visu kaut ko darīt. Iedzert, neaiziet gulēt, pastīties filmas, neaiziet uz darbu, bet to pretējo tā kā apslāpēt šīs lietas, kas rais negatīvos ieradumus, ir daudz grūtāk. Jā. Un tad, šiem pusaudzim ir liels izaicinājums iemācīties slāpēt sevi vai inhibēt vai kavēt tās reakcijas, kas viņu var novest pie negatīvām sekām. Lūk, uzmanības spējas arī 24 stundu griezumā, arī tāds mūsu pētījums Latvijā, kur mēs mērījām ap 800 cilvēkiem, kādas ir, tad jo augstāks tā punkts, jo labākas, un mēs varētu teikt, nu, tas ir stundas naktī, no 9 līdz 6 vakarā tas pelēkā zona ir tāda tipiska darba dienas zona, savukārt šī ir nakts, un tas ir vēlas vakars. Mēs varam redzēt, ka tā uzmanības spēja ir diezgan nevienmērīga. Jā, viņa ir tāda dinamiska. Jā. Vēl viens jautājums. Gribēju šo konkrētu piemēru pajautāt, jo es lasu viņu grāmatu, kas ir arī no tāda neirozinātas aspekta par miegu, kur ir, nemācuši precīzi citēt, bet, piemēram, ja cilvēks, teiksim, nedēļas garumā guļ 7 un mazāk stundas, ir izpētīts, ka tā kognitīvā reakcijas spēja ir apmēram tāda pati kā cilvēkam, kurš būtu lietojis alkoholu. Un tad jautājums veicot šādu pētījumu, vai tie cilvēki, kur uzmanīgi tiek pētīti, vai tiek ņemts vairāk šāds aspekts, kā viņu tie dzīvesveidi paredumi ietekmē? Jā, šajā es sapratu jautājumu, šajā konkrētajā pētījumā mēs nekontrolējam, vai cilvēks aizpildot kognitīvos testus, bija piedzēries vai negulējis iepriekšo nakti vai vēl kaut kādas lietas, tas netika kontrolēts. Jā, bet tā ir, nu, protams, tīra spekulācija par to, kā šīs spējas mums mainās, cik dinamiskas, bet, protams, labā kontrolētā eksperimentā to vajadzētu kontrolēt. Jā, gan ko darīs ir iepriekš, mums šobrīd tikko viens beidzās tās pētījums kopā ar neirologiem, kur pētījām pusaudžu miega paradumus saistībā ar kognitīvām spējām. Un tas, un tur tika ļoti daudzas lietas mērītas, gan viņu miega kvalitāte, gan tas, kā viņi ēd, cik viņi daudz ar fizikām aktivitātēm nodarbojas, nu, veseli virkni par visādiem dzīves ieradumiem, bet visnozīmīgākais faktors, kurš prognozē to, cik labi vai slikti izpildīs kognitīvos tests, bija iepriekšējā naktī gulētā miega ilgums. Tas, cik jūs guļat iepriekšējā naktī, ir ļoti būtiski prognozē to, kā jūs nākamajā dienā, un to jūs droši vien paši empīriski esat pārliecinājušies, jā, ka varbūt neizguļoties labi, jūs jūtat, ka nākamā dienā ir drusku grūtāk darīt lietas. Jā, var savākties, bet tomēr ir pieaug liels kļūdu risks un tādas lietas. Jā. Interesants fenomens, jā, vislabākās spējas vienā auditorijā ir jā, ap 3 naktī iespējams, tas ir sesijas laiks, kad vienkārši ļoti labi mēs visu varam izdarīt un varam labi mācīties, bet tā, protams, ir spekulācija. Uzmanības spējas dzīves garumā, arī ja mēs skatāmies, sākot no bērnības līdz vēlīniem senioru gadiem, caurmērā uzmanības spējas krītās, mēs kļūstam neuzmanīgāk, un tas ir saprotams, mūsu galvas smadzenes noveco, taču ir labā ziņa, mēs paliekam efektīvāki. Tas nozīmē, ka mēs varbūt tur, kur jaunībā paņēmām uz masu, uz ātrumu, vecumdienās tā kā jau ļoti selektīvi saprotam, ka tur netērējam laiku un tur daram tā varbūt lēnāk, bet un sasniedzam caurmērā tās pašas produktivitātes spējas, ko jaunāka paaudze. Tā kā tas arī ir tāds labs novērojams. Nu, ko es varu teikt par uzmanības kļūdām? Par uztveres kļūdām, protams, mēs saprotam, ka tās mums maksā dārgi, bet uzmanības kļūdas vēl dārgāk, vai ne? Jo tur tiešām kad mēs mājās kaut ko saplēšam, apgāžam, tad nekas. Bet tad, kad tas notiek tur, kur ir citi cilvēki, mēs varam vai nu sevi savainot, vai citus cilvēkus savainot, vai pat zaudēt arī dzīvību. Ja? Tā ir viena reklāma, kas pievērš uzmanību tam, ka vai jums liekas, ka vai tiešām vajadzētu rakstīt īziņas braucot automašīnu. Tā kā jūs to vēl joprojām darāt, nedarāt to vairs. Ja? Labi, tas tiešām mums var būt tā ilūzija, ka mēs ļoti labi varam to darīt, jo tāpēc, ka līdz šim nekas nav noticis.
Tas jau nenotiek tik bieži, vai ne, ar mums vienu. Tas notiek daudz kvantīvu pasaulē. Tas ir viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc vispār notiek autoavārijas šobrīd, tieši šajā brīdī, lielajās valstīs, gan Amerikā, gan Kanādā, tieši mobilo telefonu lietošana automašīnā. Tas ir galvenais iemesls, kāpēc tiek izraisīti satiksmes negadījumi. Taisnība. Tā ir. Kādi jāgnozētas reklāmas? Maza, piekrītu. Pētījumi arī rāda, ka vispār šīs sociālās kampaņas caurmērā ir maz efektīvas. Viņas nesasniedz to plānoto efektivitāti, kāda varētu būt. Daudz efektīvāks ir izglītojošās un praktiskās kampaņas, tiksim, skolas jau laikā, ja, ko tiešām mēs bērniem rādām, kas notiek tad, ja viņi dara tās lietas, jā, nevis, protams, abstrakt skatoties, tur jā, kā redz, kā tantei gadījās, jā, tas mums pašiem arī, mēs paši labi zinām, ka mums ir daudz par ko zināšanas, bet vai mēs viņus liekam lietā, nu, tas ir tas otrais jautājums.